Nu, sveiks, Ivar, apsveic ar Eiropas vīriešu čempionātu sākumu. Šī tev nav debija, bet pastāsti, kādas sajūtas, kā vērtē Eļas programmu, kādas sajūtas pēc viņas iemēģināšanas un ko varbūt gaidi? Jā, paldies par apsveikumu, protams. Jā, debija nav, to jau tie, kas seko līdz bowlingam, tie to zina, ka es neesmu pirmo reizi čempionātā. Par Eļas programmu, ko es varu pateikt? Eļas programma kā sacensībās, jāspēlē precīzi. To, kad ir daudz spēlētāji, ir ātrumi, ir liela apgrieziena un, protams, Eļas spēlējās. Ko es sagaidu? Man ir cerīgi, skatos uz mūsu puišiem, ka mūsu puiši noteikti var. Singli, divnieki, arī trīnieks. Komandās, jā, grūtāk pateikt. Komandās varbūt, kad mums būs nedaudz grūtāk, jo lielāks pauzes, mazāk pieredze mums ir tādās sacensībās. Bet ir arī praktikā bija Straiki, Pēteris, Artūrs, abi Rihardi, Andis arī Straiku sērijas samet, tā kā būs labi. Ejam uz uzvarām. Jā, pastāst par savu bumbu izvēli, par savām 6 bumbām, kuras ir arsenālā, kuras varbūt izmantos vairāk un kuras varbūt neizmantos pavisam. Vismaz pēc šodienas pieredzes. Pēc šodienas es tā kā vairāk skatos uz savām 2 pulētajām bumbām. Tātad Mānija, Hammers un Zenīts hibrīds pulētais. Tad man vēl ir Mesmeraize, tā ir nedaudz matēta, ko es arī visticamākais, ka nesanāks izmantot uretānu, jo tik savs, lai es varētu spēlēt, tur uretānu nav. Un arī redzēs, varbūt, ka rīt apstākļi būs, ka celiņi būs varbūt ar lielākām reakcijām. Tad varbūt arī NV Pure uzspēlēšu, bet visticamākais, ka nē. Es tā kā lieku akcentu uz 2, uz Zenītu un uz Hammeru Māniju. Jā, un tu jau spēlē rīt. Ir satraukums un tomēr arī kopā spēlēs ar Pēteri. Nē, man par to vispār nav satraukums, ka rīt, un par to, ka ar Pēteri vispār nav satraukums. Tas ir viens no labākajiem variantiem, jo tad es esmu pilnīgi mierīgs. Nekādas spiediena, neviens nav jāuzvar. Vienkārši spēlē savu spēli. Jā, labi, paldies tev un lai veicās rīt. Jā.